Kolēģi, aicinu reģistrēties sēdēji. Mums aiz nav, laikam, jā, mēs tā arī būsim tad septiņi. Tā, nu ko, šodien dienas sēdes kārtībā. Mums ir viens darba kārtības jautājums. Viens darba kārtības jautājums ir informatīvais ziņojums par pašvaldības iestādes redzes speciāla ekonomiskā zona darbību 2025. Gadā. Ziņoja Ērika Fērunīga. Tā, vispār maija... Viņa bija, bet mēs teicām, ka drusku pēc komitejas viņa ziņos. Nē, viņa nāk, kur viņa ir. Varbūt viņa tur koridorē? Jūs viņa bija brīd. Andri, paskaties, lūdzu. Nav tur koridorē? Būtībā kā ziņotājs esmu ieliktais, tāpēc, ka maiju nevarēja pievienot tā, ka viņa nav mūsu darbinieks. Ja? Tātad būtībā speciāla ekonomiskā zona katru gadu ir arī iepriekš sniegusi informāciju par par darbību, ja, tātad tas, kas ir izpildīts iepriekšējā gadā, un attiecīgi par plānotajām aktivitātēm uz nākamo gadu. Ja, tātad, un tāpēc ir aicināta šo informāciju sniegt Maija Meirāne, kas attiecīgi tagad ir speciālās ekonomiskās zonas pārvaldniece. Tā. Jūs kaut ko uz monitora mums arī radīsiet, ja? Jā, man būs prezentācija. Tad, jā, mani sauc Maija Meirāne, pārvaldnieka amatā esmu kopš šī gada 24. Maija, un šodien vēlos pastāstīt par šī gada izpildītajiem uzdevumiem, plānotajiem un nākamā gada iecerēm. Šie mērķi ir norādīti pēc mūsu darbības plāna, kā paredzamie uzdevumi, un tad šobrīd esam organizējuši trīs uzņēmēja darbības komisijas sēdes, kur galvenokārt apspriežam jautājumus par komercdarbības atbalsta fondu, prioritātēm, projektiem un iesniegto projektu izskatīšana un pieņemšana. Uz šobrīd mums ir piesaistīta viena jauna komercsabiedrība, ir noslēgti 5 ilgtermiņa ieguldījumu projekti, kas nozīmē to, ka mūsu uzņēmēji turpina plānot un ieguldīt, ka, manuprāt, laba tendence, neskatoties uz geopolitisko situāciju, ir organizēta viena tikšanās ar pašvaldību pārstāvjiem un mūsu uzņēmējiem, kā arī tikšanās ar ārlietu ministri, klimata un energetikas ministru un Rēzeknes SES uzņēmējiem. Kopā ir apstiprināti 5 projekti no šī komercdarbības atbalsta fonda par kopējo summu 50 000 eiro, un šogad šo līdzfinansējuma summu mēs palielinājām, bet par budžetu es nedaudz vēlāk pastāstīšu. Esam organizējuši apmācību projektus par tēmām mākslīgais intelekts un komandu saliedēšanās pasākums, kur dalībnieku skaits sasniedza 40 personu. Un pēc šī pasākuma saņēmām ļoti daudz pozitīvu atsauksmju. Ir organizēts viens pārvaldes projekts, kur saņēmām līdzfinansējumu no Baltijas Amerikas brīvības fonda. Šis projekts norisinājās 2 dienas. 22. augustā notika diskusija, kurā piedalījās lektors no ASV Reinis Sīpols. Un 23. augustā mēs individuāli ar Reini braucām uz 3 komercsabiedrībām, kur runājām individuāli par sadarbību, problēmām un iespējām. Šeit ir neliels ieskats mūsu pasākumos, tad BAF projekts ir tas, par ko es tikko minēju. Rēzeknes SES gada balva šogad tika organizēta pavisam savādākā veidolā. Šogad mums ir ļoti daudz bijušas dažādas delegāciju vizītes un ir arī nepasen burtiski pirms dažām nedēļām Kazahstānas vēstniecības vizīte, kur uzrunāja Rēzeknes speciālās ekonomiskās zonas priekšrocības, tā skaitā brīvā muitas zona. Viņi šobrīd vēlas Rēzeknē atvērt tādu kā transporta koridora punktu saistībā ar brīvo muitas zonu, kad, piemēram, atvet, nu, sauksim tās par rezerves daļām šeit, brīvajā muitas zonā sakomplektē, pieņemsim iekārtu vai
kaut ko, un šī iekārta jau būs ar, teiksim, zīmogu ražots Eiropā. Un nepasen arī pirms dažām dienām saņēmām uzaicinājumu doties uz Kazahstānu un prezentēt Kazahstānas uzņēmējiem priekšrocības par Rēzeknes speciālo ekonomisko zonu. Nu, bet tas uz nākamo gadu tiek paredzēts. Uzņēmēji ne tikai plāno ieguldīt, bet arī iegulda. Šobrīd mēs esam pieņēmuši divus ieguldījuma projektu atskaites, vēl divas ir izvērtēšanas procesā un septembrī noslēgsies viens paredzamo algu izmaksu projekts. Tāpat arī plānojam apsekot četras komercsabiedrības. Nu, tas tāds regulāri katru gadu notiek. Ja runājam par teritorijas attīstību, tad esam atjaunojuši visus informatīvos materiālus, kas saistās ar mūsu investīciju piedāvājumiem un mājaslapā arī esam izveidojuši interaktīvu karti, kur uzbraucot uz adreses var redzēt šī piedāva, nu, bildi nekustamā īpašumā. Šogad vēl tiek paredzētas vienas apmācības komercsabiedrību darbiniekiem tēmu, kā arī šobrīd precizējam. Oktobrī mēs braucam ar uzņēmējiem uz Lietuvas speciālajām ekonomiskajām zonām pieredzes apmaiņas braucienā. Ziemassvētku pasākums mums ir tradicionāli, un tas arī tiek paredzēts. Un tad arī, ja runājam par budžetu, tiek plānotā atlikusī daļa maksājumi šiem komercsabiedrību projektiem. 2025. gadā paredzam pieredzes apmaiņas braucienu uz Polijas speciālo ekonomisko zonu ar uzņēmējiem. Es ļoti ceru, ka arī izdosies prezentēt Rēzeknes speciālo ekonomisko zonu Kazahstānā, Kazahstānas uzņēmējiem. Tāpat mēs arī plānojam lielo komercsabiedrību projektu, kas iespējamā tēma varētu būt digitalizācija, bet to mēs precizēsim ar uzņēmējiem. Komandu saliedēšanās pasākums, noteikti to mēs arī ieplānosim, jo šobrīd arī uzņēmēji vēl joprojām mums saka un vēlas šādu pasākumu un tradicionāli arī Ziemassvētku pasākums. Izaicinājumi ir dažādi un daudz, ārējie faktori mūs ietekmē ļoti. Šobrīd mēs strādājam arī pie ārējā finansējuma projektiem un ceram, ka oktobrī izdosies kādā no tiem arī ielikt. Starptautiskā atpazīstamība arī ļoti būtiska. Šogad mēs esam sadarbojušies ar Brīvo zonu federāciju, kas arī mūs ir uzrunājuši un atbalsta mūs jebkādā veidolā un arī aicināja uz viņu pasākumu, kas norisinājās augustā. Bet, diemžēl, budžeta ietvara dēļ mēs nevarējām uz šo braukt. Tāpat arī mēs esam brīvo zonu organizācijas punkts Latvijā. Mēs ar viņiem regulāri sazvanāmies un arī izrunājam dažādus jautājumus. Šobrīd mūsu fokuss ir uz esošajiem uzņēmumiem, kas ir mūsu zonā, bet zināmu vai nezināmu apstākļu dēļ viņi nav iestājušies mūsu zonā, tad individuāli runājam ar viņiem un tāpat arī strādājam pie mūsu attīstības plāna. Tālāk par budžetu. Tātad Rēzeknes speciālās ekonomiskās zonas budžets sastāv no diviem budžetiem. Pirmais ir komercdarbības atbalsta fonda budžets, kurā tiek ieskaitīta nauda no komercsabiedrībām, tie ir atskaitījumi par saņemtajiem nodokļu atlaidēm. Uz šo gadu, gada sākumā, šis atlikums bija 60 tūkstoši, pieprasītā paredzētā summa 21 tūkstotis, precizētā summa, ko mēs precizējām pēc atskaitšu saņemšanas, un kad viņi tās atskaites iesniedza, bija klāt 60 tūkstoši. Tad atlikums uz šo brīdi ir 125 tūkstoši, bet jāņem vērā, ka aptuveni 40 tūkstoši tiek plānoti šiem projektiem, par ko es minēju, tiek plānots arī tā apmācību projekts, respektīvi izdevumi šogad vēl plānojas. Šī nauda aiziet principā tikai uzņēmējiem. Nākamais, otrais mūsu budžets ir iestādes budžets. Mazliet informācija, ka mēs arī ikdienā strādājam pie tā, lai optimizētu šo budžetu. Tad šogad esam samazinājuši un atteikušies no vairākiem līgumiem. Pirmajā punktā piekritīšu summas nav lielas, bet tik un tā viņas ir ietaupītas. Minēju par gada balvas pasākumu. Šogad mēs viņu veidojam pilnībā savādākā formātā, savādāki vērtēšanas kritēriji, respektīvi pilnībā viss savādāks.
Jo pēc Covid laika cilvēki ir palikuši vairāk atturīgāki un tādos lielos pasākumos vairs tā neiesaistās un kopējais ietaupījums arī ir. Viena amata vienība šobrīd nav aizpildīta, jo kolēgi atrodas dekrēta atvaļinājuma laikā un uz šo laiku mēs ar uzraudzības padomes priekšsēdētāju vienojamies, ka nemeklējam jaunu darbinieku, bet esošajiem piemaksājam par papildus darbus. Tādā veidā atkal ietaupot līdzekļus. Šobrīd mums pārvaldē ir sešas amata vienības, no kurām divām ir samazinātas slodzes. Grāmatvedē mēs šī gada sākumā samazinājām slodzi. Nu, tas saistīts ar budžeta optimizāciju. Kā jau minēju, biroja vadītāja amata vienība arī ir šobrīd brīva un apkopēja ir 0,25 slodzi. Šeit es esmu ielikusi attēlu ar ministru kabineta noteikumiem par bāzes algām. Vidus daļā mēneša algu grupas es nevajadzīgais izņēmumu sāru, atstājusi tikai to, kas attiecas uz RSS pārvaldi. Šobrīd labajā ailītē redzat esošās mūsu algas, bet 700 238 šīs ten pozīcijas ir, šis ten ir grāmatvedē, respektīvi tur ir tā pusslodze viņai domāta un apkopē ir 0,25. Šeit zem šīs summas ir projektu vadītājs un komunikāciju attiecību speciālists, šeit ir biroja vadītājs un pārvaldnieks. Kā redzam, tad tikai diviem no sešiem darbiniekiem ir sasniegtas bāzes minimālās algas šogad. Nākamajā slaidā ir 2025. Gada bāzes minimālā alga ar pieaugumu 2,6%. Tātad šajā ailē ir mūsu esošās algas. Apkopēji es esmu ielikusi 740, jo pēc mūsu nolikuma tur ir noteikts, ka viņai ir minimāla alga paredzēta. Grāmatvedē, respektīvi šobrīd ar šo 2,6% pieaugumu, četriem no sešiem darbiniekiem netiek sasniegts bāzes minimums. Tamdēļ es arī sareikināju pēdējo aili ar 5% pieaugumu, apkopējai atstājot minimālo algu, un šajā izklāstā tad var redzēt, ka četriem no sešiem darbiniekiem tiek sasniegts bāzes minimums. Kāpēc es to reikināju? Jo, ja ar katru gadu mēs nesasniedzam bāzes minimumu, 2007. Gadā būs ļoti, manuprāt, sarežģīti aizliegt līdz šim bāzes minimumam. Starpības starp manu piedāvāto 5% paaugstinājumu un esošo darba algu ir visām amata vienībām kopā mēnesī 323 eiro. Starpība un gada griezumā tie ir 3888 eiro. Iestādes budžets. Tātad atlikums uz gada sākumu mums bija 49 tūkstoši, paredzēti transferti, ko mēs, respektīvi, apakšā 876 eiro mēs saņemam par zemes nomu un 550 eiro mēs skaitam atpakaļ pilsētas domē. Pašvaldību transferti sastādīja 93 tūkstošus. Šeit ir attēls ar paredzamo 2025. Gada budžetu, kā pa vidu ir aile ar izpildi. Izpilde šobrīd ir ļoti patīkama. EKK grupas es nesadalīju sīkāk, bet tikai galvenās ieliku, ceru, ka visiem būs saprotams. Tātad izpilde par atlīdzībām. Šobrīd ir 62%, mēs ejam pēc plāna, pārtēriņa nebūs. Preces un pakalpojumi 33% izpilde, bet jāņem vērā to, ka gada beigās mums ir paredzēti vairāki līgumu maksājumi un dažādi pirkumi, tā skaitā arī par automašīnu. Izpilde tiks noteikti palielināta, bet tā viennozīmīgi nebūs 100%. Mācību un darba braucieni šobrīd ir maza izpilde, bet kā jau minēju, mēs oktobrī braucam uz Lietuvu un šeit es paredzu tos 100% izpildi. Sliktā ziņa ir iespējams, ka ar šo budžeta piedāvājumu abām pašvaldībām transferts būtu lielāks aptuveni par 1500 eiro katrai, jo šeit es esmu ielikusi plānu ar to, ja mēs palielinām algas darbiniekiem par 5%.
labā ziņa, ka man noteikti būs ietaupījums un uz šī ietaupījuma rezultāta es ceru šodien aili, nu, respektīvi no mūsu ietaupījuma. No manas puses tas ir viss. Tad aicinu balsot par informatīvo ziņojumu, kā mēs esam pieņēmuši ziņāšanai tādu. Vēlam veiksmības. Paldies. Jums veicās nākošajā gadā. Arī. Paldies. Proši nāciet ciemos. Paldies. Lēdzam balsojumu, visi par. Informatīvo ziņojumu esam iepazinušies. Jā, kolēģi, paldies par darbu.